Esiet sveicināti, klausītāji! Jūs klausāties Latvijas Bankas raidieraksts skanošais. Šonedēļ Eiropas Centrālās Bankas padome pieņēma lēmumu par nākamo eiro procentu likmi samazinājumu. Tas ir otrais procentu likmi samazinājums šogad, bet ļoti iespējams, ka ne pēdējais. Šodien Latvijas Bankas raidierakstā es, Latvijas Bankas ekonomists Erlands Krongons, runā ar vienu no šī lēmuma pieņēmējiem, Latvijas Bankas prezidentu, Eiropas Centrālās Bankas padomes dalībnieku Mārtiņu Kazāku. Sveiks! Sveiks, Erlands! Mārtiņ, kāda bija tev un kolēģi Eiropas Centrālās Bankas padomē apsvērumu atbalstot likmju samazināšanu? Es domāju, ka tas galvenais stāsts ir par inflāciju kā tādu, ko mēs redzam, ka soli pa solim inflācija kļūst lēnāk. Un ja mēs skatāmies, piemēram, uz augusta inflācijas datiem eirozonā, tad tie bija 2,2%. Tas ir punkts viens. Otra lieta, protams, ļoti svarīgi ir kopējais skats uz ekonomiku un prognozes, ja, kā attīstās ekonomika un kas notiks ar inflāciju nākotnē. Virzība uz 2% inflācijas mērķi saglabājas un 25. Gada otrā pusē, nu, prognozes rāda, ka mums šo mērķi arī vajadzētu sasniegt. Līdz ar to, manuprāt, ir absolūti pamatots lēmums pamazām šīs likmes soli pa solim sākt samazināt, un nu jau šogad tie būs bijuši divi soļi, protams, gads vēl nav beidzies. Manuprāt, šajā brīdī vēl ar vienu, nu tā divi spēki, divi virzieni, kas katrs velk savā pusē, liek mums joprojām nu, būt piesardzīgiem. Tas viens ir tāds, ja mēs skatāmies uz inflāciju pakalpojumu pusē, tur, diemžēl, inflācija saglabājas joprojām augst, diezgan tūl 4%, un viņa arī diezgan tāda nu, ietiepīga, ja? Angliski runājot sticky. Negrib īsti samazināties. Līdz ar to, nu, tas likmu samazinājums, tam ir jābūt uzmanīgam, jo pārāk ātri samazinot likmes, ja šī inflācija atkal var atdzīvoties. Ja, tas lielākais inflācijas stāsts viennozīmīgi ir aiz muguras, bet, diemžēl, šajā brīdī lielā mērā dēļ šīs pakalpojumu cenu inflācijas mēs joprojām nevaram teikt, ka kauja ir uzvarēta. Otra lieta savukārt ir absolūti pretēja. Ja mēs skatāmies uz ekonomiku, tad, diemžēl, ekonomikas izaugsme ir lēnāka nekā prognozēts, un tas nozīmē, ka nu, tas procentu likums varētu ekonomiku bremzēt vairāk nekā tas būtu nepieciešams. Līdz ar to abu šie spēku līdzsvari ir jāsaskaņo, un arī turpmākajās sapulcēs, kad mēs lemsim par procentu likumu tālāko dinamiku, šie būs daži no tiem elementiem, ko mēs ļoti uzmanīgi vērtēsim. Bet viena lieta gan ir skaidra. Procentu likums ies lejup, un jautājums ir tikai, cik strauji. Tu minēji Eiropas Centrālās Bankas jaunākās prognozes inflācijai, tās ir saglabātas nemainīgas. Tomēr izaugsmei pārskatīts nedaudz uz leju. Vai tas varētu pātrināt procentu likmi samazinājums, skatoties uz priekšu? Jā, protams, ja ekonomika ir vāja, tad parasti arī darba tirgus kļūst vājāks, un tad savukārt atkal nu, cenām ir mazāk iespēja augt, un tas varētu inflāciju atgriezt pie 2% līmeņa krietni ātrāk. Tāpēc arī ir tas elements skatīties ne tikai uz dinamiku pašreizējā brīdī inflācijai, bet skatīties, kā attīstās ekonomika un arī kas notiks nākotnē ar šo cenu kāpumu. Tur es noteikti gribu uzsvērt pāris lietas. Ja mēs skatāmies uz inflācijas dinamiku līdz šim, tad tā nu, ir bijusi nu, diezgan svārstīga. Un ja mēs skatāmies arī uz gada beigām, tad dēļ bāzes efektiem inflācija gada beigās visticamāk palieksies mazliet uz augšu. Nu, tas ir gaidīts, jā. Tur nevajag uzreiz domāt, ka tas ir jauns inflācijas kāpums, ja šie cipari ir mūsu prognožu ietvaros. Un tas, manuprāt, nozīmē arī, ka pat nestoties to, ka gada beigās inflācijas tempa varbūt mazliet pieaugs, bet tie ir bāzes efekti, mēs to zinām, un tas neizslēdz iespēju, ka neskatoties to, ka inflācija mazliet pieaug, ka likmes turpina samazināties. Runājot savukārt par ekonomikas izaugsmi, jā, ekonomika ir bijusi vājāk, un galvenais iemesls tam ir, ka patēriņš ir bijis tiešām krietni vājāks nekā gaidīts, un mājasaimniecības izvēles vairāk uzkrāt nekā tērēt. Un viens no iemesliem, protams, arī ir noskaņojums, jā, šī nedrošības sajūta, arī atsevišķos gadījumos šīs politiskās svārstības, ASV vēlēšanu tuvums un neskaidrība par to iznākumu. Tas Eiropa kā atvērta ekonomika, protams, arī var ļoti ietekmēt savu tirdzniecības plūsmām. Arī, protams, šī politiskā neskaidrība lielajās eirozonas valstīs, tādā kā Francija. Viss šis var mazināt mājasaimniecību vēlmi tērēt, un to mēs pēdējos ceturkšņos arī esam redzējuši. Bet kopumā tomēr jāuzsver, ka
algu kāpums nu jau ir krietni straujāks par inflācijas kāpumu, tas nozīmē, ka iedzīvotājiem atsiņos naudiņas paliek vairāk. Un vienā brīdī iedzīvotājiem šī naudiņa ir jāsāk tērēt, un tas atkal ekonomikai palīdzēt augt straujāk. Kāds ir tavs skatījums tuvākam laikam? Pirms Eiropas centrālās bankas pēdējā sēdes, kurā Eiropas centrālās bankas padome lēma par procentu likumu samazinājumu, jau bija šīs gaidas, ka šis procentu likuma samazinājums notiks. Savukārt par oktobri eksperta domas dalījās, parādījās dažādi viedokļi, notikās iecenošana finanšu tirgos jau. Kāds ir tavs skatījums par oktobri? Vai mēs varam sagaidīt arī oktobrī procentu likuma samazinājumu vai pagaidām varbūt nē? Oktobrī tieši tāpat kā jebkurā citā mēnesī, kad sēdes notiek, protams, skatīsimies, kas notiek ar ekonomiku, kas notiek ar inflāciju. Un līdz ar to tad arī pieņemsim lēmumu. Es vienu lietu noteikti gribu uzsvērt, ka bez vajadzības likmes pārāk augstas mēs, protams, neturēsim. Pašreizajā brīdī likmes joprojām ir ekonomisko aktivitāti ierobežojošas. Lai gan tās nāk lejā, tās joprojām bremzē ekonomiku, ja, lai pārliecinātos, ka inflācija ir uzvarēta. Bet ja šis scenārijs turpinās, ja mēs redzam, ka inflācija nāk lejup, tad, protams, likmu samazinājums ir iespējams jebkurā sēdē. Saliekot kopā, mēs redzam, ka procentu likmes samazinās. Tu norādi, ka viņas turpinās arī samazināties, un tās, protams, ir labas ziņas kredītņēmējiem. Bet kā tieši kredītņēmēji to varbūt izjutīs, varbūt var pastāstīt vairāk? Tieši tā, Elanda, tas virziens likmēm ir lejup, un, protams, līdz ko mēs redzēsim, ka likmes var samazināt turpmāk, to mēs Eiropas centrālajā bankā arī darīsim. Un tā ietekme ir vairākos līmeņos. Pirmkārt, jau pieminēja kredītņēmējs, protams, tiem kredītņēmējiem, kuriem ir jau esošs kredīts, Eribors iet lejup, un tas nozīmē, tā kā finanšu tirgi jau ieceno nākotnes samazinājumus, tas notiek jau apsteidzoši, un līdz ar to kredītņēmēji jūt jau daudzos gadījumos tagad šo likmu samazinājumu, vai jutīs tuvāko mēnešu laikā, ka šīs likmes atkal pārcenosies. Jauni kredītņēmēji tie redzēs atkal, ka likmes ir zemākos līmeņos jau. Nu, šeit, protams, efekts ir ne tikai uz Latvijas kredītņēmējiem, šeit arī ietekme ir uz Latvijas eksporta tirgiem. Ja, likuma samazinājums uzlabos ekonomisko aktivitāti mūsu eksporta tirgos un, protams, tas palīdzēs mūsu eksportētājiem. Tā kā tā pozitīvā ietekme uz ekonomiku ir ļoti plaša, bet, protams, tas prasīs laiku, ja, kamēr tā ekonomiskā aktivitāte uzlabosies. Un vēl viena lieta, protams, arī samazinot monetārās politikas likumus, pakāpeniski tomēr samazinās arī noguldījuma likums. Tas nozīmē, ka nu, vienā brīdī iedzīvotāji arī izdomās, ka viņi grib labāk tērēt, ja, uzņēmumu labāk investēt, nekā šos līdzekļus uzkrāt. Un tas ir vēl viens virziens, kas ar likumu samazināšanu var palīdzēt ekonomikai augt straujāk. Tas ir tas, ko mēs esam Eiropas centrālajā bankā šodien izdarījuši. Bet, Erlanda, kā finanšu tirgi to ir uztvēruši? Finanšu tirgi jau gaidīja šo samazinājumu. Jā, finanšu tirgi, kā jau tu minēji, redzams, gaidīja procentu likumu samazinājumu septembra sēdē. Tas arī ir piepildījies atbilstoši tām gaidām. Tas, ko mēs redzam, varbūt tās pašos tirgos, mēs redzam, ka eiro valūtas kurs pret ASV dolāru nostiprinās, akciju cenu indeksi mazliet samazinās. Valdības parāda vērtspapīri gan etalonu valstīm, kā Vācija, Francija, tie ienesīgumi mazliet ir pakāpušies, un tieši tas pats ir noticis arī ar Itāliju un Spāniju. Varētu teikt, ka nu, centrālo banku ekonomistu valodā ir noticis vanadzisks likmju samazinājums. Un ja pirms sēdes jau bija kaut kādas ekspektācijas par oktobru, ka tur kaut kāda varbūtība ir, ka varētu arī kaut kādas likmju samazinājumas sekot, tad tagad tās ekspektācijas, ka tur varētu būt kā likmju samazinājums, ir mazliet samazinājušās. Bet, protams, jebkuras izmaiņas ekonomikā ietekmēs arī Eiropas centrālās bankas padomas lēmumus. Neskriesim ratiem pa priekšu. Šodien ir septembrs, tas, kas būs oktobrī, to redzēsim oktobrī. Varbūtība pašreizējā brīdī oktobra samazinājumu, kā mēs redzam arī finanšu tirgu gaidu pusē, nu nav īpaši liela, bet tajā pašā laikā ir kāds negaidīts sitiens pa ekonomiku, un ekonomika nu, jūtas krietni vājāk nekā pašlaik tiek gaidīts, un inflācija arī būtiski samazinās, tad, protams, arī var apspriest procentu likumu samazinājumu. Bet pašreizējā brīdī, nu, dien nevajag skriet ratiem pa priekšu. Mēs vēl to neesam redzējuši. Paldies tev par šo sarunu, Mārtiņ.
labas ziņas kredītņēmējiem un cerēsim, ka ekonomika turpinās attīstīties atbilstoši Eiropas centrālās bankas prognozēm un Eiropas centrālā bankas padomu varēs turpināt iesākto, respektīvi mazināt procentu likmes. Paldies, Elan!